Opa, sacas? Sākās lietiņš. Hey, please step left. Please step left. Jā. Jā, tur jau māca. Ko tu saki? Nemāca, jā. Mauri, ko tu saki? Tev arī komentārs bija. Jā, klausām visu. Ahí cómo se plugó. Ahí sí escapas. Ahí te crees que te chapere. Nē, kur mūsu vīri ieķērusies reverso. Nofilmēt, cik tas ir nekorekti. Viņi iet mūsu mašīnā un reverso ieķērās mūsu vīri. Viņam vēl tūlēs pārklīsīs aiz akmenis viņa. Jā, jā. Tu kāp, jā, viss ir kārtība. Instruktori, kur zaļā sieviete. Vai esi jāsā? Viņi vispār aizgāja to tāds maršu tā ies. Viņi tik daudz runā. Vai es atvainojos? En kiné, c'est connu que le niveau est très élevé parce que les Français, quand ils viennent en Belgique, ils ont déjà essayé le concours. Et bien, ils sont déjà entraînés. Et donc, les Belges, ils sont entraînés en kiné et sont en Belgique parce que. Tu gali uz otru reizi tam akmeni uzkāpt. Jāni? Paldies. Nevamain. Thank you.
Bet tu nebaidies, tevi droši niet. Vēl 5 cm augstāk. Vēl 2 cm, tur. Nu tā, te visi ņemās. Lieli, mazi, veci, jauni, resni, tievi, balti, melni, dzelteni. Šī mācība klīns, kur visi mācās. Tas pats uz labo kreiso pusi. Mazi puisīši un meitenītes. Pavad laika. Say hello. Hi. How are you? Un atgriežamies pie mūsu. Kāpēc sasaites. Sanita kāp ir augšējo drošināšana, Natālija drošina. Kaspars mēģina iziet 6A maršrutu. Viņš šobrīd ticis tikpat augstu kā es.
Ça n'est pas mais quand même ça c'est terrible. Liekas, ka Sani ten mūžību uz šīs klīnts jau, bet patiesībā viņa kāp 11 minūtes šobrīd. Katram nākošam ies ar vien labāk. Nu, pa šito maršrutu. Es arī tik pat tālu kā Kaspars. Es to izkāpu tik tālu kā Kaspars, bet es nezināju to soli, kas tur. Pēc tam Kristaps izkāpa, parādi. Cik šitas skaitās? 4, jā? B? Šis? Mūs bija 5, jā. Jā, mēs iesam Natālija, kur? 5A. Jā. Mēs iesam 5A pēc tam. Es domāju, ka Sanita tūlīt būs drīz galā. Šitie naži kaps 6A, šie naži. Bet šie mazie nazīši. Viņi nevar atrast tur diezgan mazas tās aizķeres. No apakšas, no lejas izskatās, ka viegli, bet patiesībā nemaz nav tik viegli. Vai diezgan liela fizisko spēku, koordināciju un arī drosme pats par sevi. Bet lūk, šis nazis kāpja ātri augšā. Nelīdz ar Sanita būs tikus augšā.
izmantojot gan telīti. Laidies lejā! C'est quel bleu? Ah oui! C'est bon, j'en ai une autre. Jā, nu kā tev liekas? Cik, cik tu ilgi kāpi? Kā tev liekas? Nu, es negribu zināt. Nu, es tikai negribu zināt. 20 minūtes. 20 minūtes. Kā tu jūties? Nē, es izkāpu 19. Nu, tu tā filmēji. Nu, kā, kā tev tā kā sajūtas? Nē, tikai man tā iesaistās šausmīgi nepatīk, bet tu labi visu labi. Tev nepatīk iesaistās? Nu, man neaiz nevar saņemt. Nolaisties tu nevar saņemt? Jā. A tā uzkāpa tev patīk, jā? Jā, uzkāpa bija labi. Uzkāpa bija forši. Nu, labi. Skaidrs. Un Natālija arī teica, ka tu būs labi kāpi. Tu labi kāpi? Jā, Natālija teica, ka tu kāpi labi. Nē, man bija labi. Tu nevar atsiet, jā? Nu labi, atā!